Re, viss ēters ir te! Paredzēt, kā mainīsies eiro kurss pret ASV dolāru tuvākajos mēnešos, ir grūti. Daudz būs atkarīgs no tā, kā Eiropas ekonomika tiks galā ar energoresursu cenu krīzi. Tā norāda Panorāmas aptaujātie eksperti. Taču pašlaik valūtu kursu svārstībā ir neliela ietekme uz Latvijas ekonomiku. Plašāk Iļas Koziņas sižetā. Kā pa kalniem, tā var raksturot eiro un ASV dolāra attiecības pēdējo 23 gadu laikā. Kāpumi cikliski mijās ar kritumiem, taču šogad eiro vērtības kritums pret ASV dolāru piedzīvoja zemāko līmeni 20 gadu laikā. 23. Augustā viens eiro maksāja 99 centus, savukārt 8. septembrī bija sasniegta tā sauktā paritāte. Viens eiro maksāja 1 ASV dolāru. Tam ir savi plusi un mīnusi. Izēvielu tirgus pasaulē tiek cenots dolāros, un līdz ar to, ņemot vērā rekorda augstās izēvielu cenas, nāk klāt vēl šogad kādi 10-12% un vairāk klāt no dolāra vērtības kāpuma. Un, protams, tiem uzņēmumiem, kuri eksportē un pārdod preces vai pakalpojumus pa dolāriem, tas, protams, dod papildu peļņu no šiem te darījumiem. Pieaugums izēvielām Latvijai viennozīmīgi ir mīnus, jo valsts tos lielā apjomā importē. Tā kā energoresursu īpatsvars mājsaimniecību patēriņā ir liels, tas rada lielāku pienesumu inflācijai nekā citās Eiropas Savienības valstīs. Savukārt investoriem šā brīža situācijā ar eiro un ASV dolāra kursu ir izdevīga. Liela daļa pasaules investīciju tiek kotētas ASV dolāros, un mums kā investoriem ir diezgan izdevīgi. Dolāra vērtība relatīvi ir pieaugusi. Viss, ko mēs pērkam citās valotās, mums kļūst dārgāks, bet viss, ko mēs pārdodam un pretī saņemam dolārus, turprot tiem atkal ir labāk. Jā. Kopumā eiro un ASV dolāra kursa svārstības Latvijas ekonomiku pašlaik ietekmē tikai nedaudz. Mūsu ekonomiskā dzīve ļoti lielā mērā notiek eirozonā un tās periferijā. Mūsu tiešā tirdzniecība ar ASV ļoti maz, tur 1-2%. ASV dolārs līdz šim ir bijis ļoti nozīmīgs tirdzniecībā ar Krieviju un dažām citām bijušās PSRS valstīm, bet tur tie ekonomiskie sakari ir drīzāk sarūkoši. Visi aptaujātie eksperti gan atzīst, ka prognozēt, kā mainīsies eiro un ASV dolāra attiecības tuvākajos mēnešos, ir grūti. Daudz būs atkarīgs no tā, kā Eiropa spēs tikt galā ar energoresursu cenu krīzi. Ilja Koziņs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.